Man šeit ir skaists jumta balkons lipājā. Tā. Tiek, nu, plīzies vispakam, vispakam. Un man te ir ļoti liels pakāpējs. Jāsaka, kāja ļoti augsts augšā. Ļoti augsts kāja atceļ. Un tās nesadušās plīz. Un šitā ir diezgan, nu, tā, nu, tā. Es jau te atbrīvoju. Tās plīz, visa, kad tas lidnulēt, bet tās plīz. Un tā, ka tā. Piektdienas svētdiena ir. Piektdiena uztaisīju. Es teiktu, kaut kāds grīns te ģipšs. Šādi. Šitā ir grīts reģips. Jā. Viņš smags, ciets. 22 gabali. Tas ir, es uztaisīju, es taisīšu 20, man būs 26 cm augstumā. Nu, pakāpēc tas. Nu, tas ir, nu, tā kā šī augstumā. Te viens pakāpēc arī augstais, arī tādā paša augstumā. Nākamais pakāpēc būs 25, pēc tam būs 22 un tādā, nu, tādā veidā. Pirmais pakāpēc diezgan augsts. Man ir flīzi, es jau tā jā, pārlauzes, un domāju, nu, es cietēju vai necietēju, jo viņš ir man tā jāva. Ok. Man viņa diezgan šķidru uztaisīja. Un man viņa diezgan vec. Kā 6, nezinu. Tev pat ir kāds tirmiņš. Tirmiņš kaut kur ir. Nezinu, būs. Atbīs. Kaut kur jābūt. Kas ir? Knāp kā 6. Man ilgs tā. Ai, pirmais tirmiņš. Pirmais, 7. 2002. Gads. Tā ir 23. Gads. Nu, nav gads. Ne, nav tik traki. Viņa pa gadiņš ir diezgan tāds. Līdz tāds. Kāds, nu, tāds. Cikītais mēnesis. Tas ir pusgadu vecs, var teikt. Domāju, ka ilgāk. Domāju, ka gadu vecs. Un. Tagad es gribu bišķi apstrādāt. Bišķi to. Un, ka nav grunta. Nu, grunta atkārtīga. Lai rītā pirmdienas varu flīzēt. Jo tā grunta sasilksies iekšā, viņa ilgi šūs. Un es gribu pirmdienu jau flīzēt. Un es negribu vienkārši gaidīt, jo viņš kā 4 stundas žūst. Viņš līdz rītdienā izžūst. Un tā. Šitās pakāpienas. Šitā salbaik spīd. Super. Te virtuve. Te viss ir. Es perfekti jau maisīju. Flīzīts ir korekti. Šitāds flīzīts ir. Būs virsū. Viens. Jā, parbūt vispār man der. Un es varu uztaisīt pie visu. Nu, šitāda veida. Es ir trīs flīzītes, un tur ir ar maliņu tāda. Kur man tās ir tās? Te būs tāda maliņa. Gals jau ir gatavs. Gals, ziet, šitā, nu, ir tāda viena flīzīte, man augšā nugriezt praktiski, te būs otra. Un te no abām pusēm pa flīzītēm. Viņi var teikt liels flīžu klucs. Es jau saku, ka magās šitas svēri jau kā 25 kg šitas klucs. Jau būs flīzi, nu, kad, nu, 35 vai 40 būs. Un tā kā tāds, nu, tāds tā nemaz tā izkustināt nevarēs. Jo, brīn, te, nu, mežonīgs svars. Bet tā. Labi. Tā, jā, nu, tie ir viss. Te taisīs viss. Es vienkārši, nu, to, kas bija tā līga, kad bija sataisies, vienkārši nosmērēju viss. Lai viņš ir abruzīvāks un labāk tur piekalst un sakalst un lai pēc tam laiž, nu, lai tur vieglāk ir. Vieglāk, mazāk līmi iziet un vieglāk ir flīzēt. Tā, nu, gruntēju. Ziet, es vajag tas finīrs 18 mm. Tās pieliktas, pie nesams mainās, uz roku mainās. Pieliktas pīdu arī tās mēbeļa baltās kāņas. Man balts bija tās pieliktas. Varēja būt mēlns. No, kad pabeigs flīzēt, nu, kad liks, tad demontēs tās vidējais tās
tās ir demontēt, tikai būs galva paliks, un tur būs viss vienkārši, kamēr, kamēr līmēja tas smagums, lai viņš neieliecās tas finiešs. Viņš 18 milimetri vienāk liecās uz tādu mazu garumiņu, tikai kāds 60 centimetri garumi būs, jā, un te viņš liecās. Tā kā, tā, to mēs demontēsim. Tas ir knauf, knauf tipu grunta. Normāla grunta. Viņa vairs pārrušanā nav izrādās. Man kaut vai puses spainis vēl ir. No 15-tīgais spainis vēl ir puses spainis. Tā kā man vēl pirms darba vēl pietiek. Bet, nu, ko darīs tālāk, nezinām. Pirmdiena. Kāds atsums vēl dienī? 20. Februārs. Pusnes viens jau ir. Tas ir, nezinu, ka es pabeidzu te klīzēt. Tas ir te 26 cm augstumā, 60 un 20 cm. Tāds lucīts, tas ir pilns iekšā. Vienīgi, kļūdus izdiek, es vakar, vai, jā, vakar es te, nu, vispār, kad es atstāju uz galdu, un saules spīdēja divas dietas, viņš izžu, viņš bišķi saliecās, dabūju, viņš visu tā formu bišķi saliecās, un kaut kādā, nu, pa 5 milimetriem, jā, tad es dabūju tas piesti klāt, un tur viņš brīvāk, nu tā, tur klāt, un tā, nu tā, vienkārši, tā saliecies, vienkārši. Es tad aizmu leņķi pieliek, pieliek, tā, un tā, nē, normāli. Tā te visu līžu līmes izterē, tik mīšu palika, tas jāizgrābi, nekas tāds nav. Es visu maisu, kas man bija, visu bija, kas man bija, visu te es izterējis. Tas K6 izrādās tā, kas izterējās labāk, tāpat bija 2021. Gada, tas ir vispār ir decembri, vispār viņai ir, nu, vesels gads, divi mēneši, šitām 5 mēneši, jā. Bet šitā izties sliktāk, šitā izties sudīgāk. Tā, kas bija vecāka, izties daudzies labāk, viņam, nu, tā mitruma, te no mitruma kaut kādu kunkuļu ļikšana, tā, nu, tāds, nu, tāds, tas ir tāds foršs smāks. Tas attīkās, bet kaut kādu, nu, kaut kādu stāvēja vienādi, ap divi vienādi, vienā vietā. Mitrums pieejams bija vienāds. Kvalitātes strauji samazinās. Tagad jāatrod varbūt kādu fūdziņu. Es citu fūgu, es cilku neteicu, izžūs viņš, nu, rītā vai pareit. Aizfūgošu. Es svars, es nezinu, cik tie ir, te var pareiķināt. Cik tas ir. Es pareiķināšu. Es pareiķināšu. Es domāju, ka kāda 50 kg tur būs. Nu, tas ir klūtas 50 kg kaut kur. Bet varbūt tās mazāk. Es domāju, ka neviens īpašs tur neizkristinās. Un, kā es teicu, viņš būs tur te stāvēs. Šeit stāvēs, un šeit pakāpēs būs. Tad, lai iziet uz jumta balkonu. Uz jumta balkonu iziet. Jā, tad pakāpēs būs. Es domāju, ka tīri nekādu vainu. Ir nekāda vaina. Un tā, bišķi te palaid bišķi pāri, jo viņš tā kaut kādīgi, un tas, nu, nekā bišķi stēns, nu, tā stēgā, tā, es kādu milimetru palaid pāri, lai tur, netesīt baigi precīzi, tad tur būs labi, tā, bišķi, tur bišķi, viņš tā, nu, tur tā, lai man nav tur pārāk jācenšķās. Nevarēju, tas ir ļoti precīzi tas ir, bet, nu, tad es būtu, ja būtu saulē, es saulē nebūtu, es kādu, nebūtu samties, ja būtu tas ir precīzi, bet tā kā sametās tur vienā pusē, nu, tā, 5 milimetru vienkārši, nu, bija, nu, tur, tad labi ir. Bet, vispār, tas jāņem vairāk, kad kas šitāds, kas ir žūst, jā, ēnā jāliek, lai žūst, neko nevajag, nu, te bija sāli divas dienas spīdē, tagad lietas līst, sniegs, un
Tā. Es iegāju pa ceļam, darbu iegāju mednieku veiklā. Pastējos ūdens izturīgās bikses, tādas smukas, jā, tādas, kas man tur patika, pasēja 210 eiro, maksāja bikses pa 210 eiro, pastējos, jā. Un jaciņu tur augšā maksā, tas ir 40% no komplekta, jā, tad tā tie jakta kā 300 eiro, tad komplekts kāds 500 eiro maksā, ūdens izturīgais, bet, nu, tās bikses, tāds labi, ūdens izturīgās, es domāju, vienkārši, ritini, ko braukt, vienkārši šādā laikā. Citādi, es tagad gāju džinsiem, samirku. Un tā. Šitāda fiška. Tas līdzīgs nav vienā nugriezies, ka tur tāda bija. Nu, viņas nav tur tāds tur. Tas tur tā. Es tur tā. Tur ir tās. Es domāju, ka būs sēģot. Būs labi. Tur tā. Un tā. Tāds fiški tāds līdzīgs, kas te tā ir, un tā, šeit būs jau tā. Es domāju, ka būs paļi labi.